Čeku par vairāk nekā 6000 eiro saņēma biedrība Aspazija, lai atbalstītu cilvēkus ar kustību traucējumiem un sociāli maz aizsargātas grupas. Savukārt biedrības sports ik vienam par saņemtajiem vairāk nekā 7700 eiro varēs iegādāties īpašu sporta inventāru – sēdslēpes. Sēdslēpe ir paredzēta cilvēkiem ar dažādiem funkcionālajiem traucējumiem izbaudīt ziemas aktivitātes uz kalna. Daudz no vecākiem ir teikuši, ka pēc nodarbības bērns jūtās pacelāts un iedvesmots, un viņam šī prieka sajūta ir vairākas dienas pēc nodarbības. Un tas iespējams pateicoties uzņēmējiem, kuri ziedo produkciju Latvijas stendam NATO labdarības tirdziņā Briselē. Piemēram, pērn par Latvijas precēm ietirgoti 10 000 eiro. Iegūtos līdzekļus katra valsts ieskaita kopējā NATO labdarības fondā. Pēc tam visas 32 alianses valstis balso, kuriem nevalstisko organizāciju projektiem, kurās valstīs piešķirt finansējumu. Mēs ne tikai iegūstam kaut kādas naudas finansējumus, bet arī mēs popularizējam caur šo tirdziņu mūsu Latvijas preces tur uz vietas. Uz Beļģiju ir ceļojusi rupmaize, saldumi, biezpiena sieriņi, alus balzāms, keramikas un porcelāna trauki, arī dažādi rokdarbi un lina izstrādājumi. Brīvā Latvijā mēs varam dzīvot tad, ja mēs esam labi viens pret otru, ja mēs spējam dot, ja mēs spējam dalīties, ja mēs spējam atbalstīt. Labdarība, tas pašam cilvēkam dod enerģiju, ja viņš var kādam palīdzēt. Un šajā gadījumā man bija tiešām ļoti patīkami to darīt. Inta Sīka ziedo kā privāta persona. Viņa strādā Vidzemes slimnīcā. Par saviem līdzekļiem iepērk trikātā ražot šokolādi un to ziedo NATO labdarības tirdziņam. Labdarība, tā ir mana sirdslieta īstenībā. Latviešiem ir ļoti laba tautas dziesma. Ja dod dieviņu otram dot, ne no otra mīļa lūgt. Šis būs jau 20. Gads, kopš Latvija piedalās NATO labdarības tirdziņā. Bet aliansē šī līdzekļu vākšanas tradīcija aizsākās jau 1968. Gadā. Judita Čunka, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.